Dēls teātrim 104. sezona. Jauni izaicinājumi, jauni iestudējumi par visu plašāk. Ilze gatava vēstīt šobrīd. Ilze, vārds tev. Kurā pirms rādīt? Labrīt, jā. Šobrīd atrodos Dēls teātrī. Manu sarunu pievienojas Dēls teātra direktors Juris Žagars. Labrīt. Jā, labrīt. Par jauni iestudējumiem, kādi gaidāmi pastāstīsiet sarunas laikā. Bet vispirms, kā jūs raksturotu, kāda ir gaidāma Dēls teātra 104. sezona? 104. Sezona neapšaubāmi būs ļoti dažāda, ar vairākiem, ja varētu tā teikt, smagsvariem iestudējumiem, lielā zāles iestudējumiem. Man patiešām ir nedaudz pat uztraukums un bailes par to, vai mēs tik lielu sezonu, kā mūsu tehniskie cilvēki to varēs pavilkt, un aktieriem ir liela slodze, bet visi iestudējumi ir tādi lieli akmeņi Dailes teātra repertuārā. Neviens nav tā vienkārši pārējošs. Un mēs šobrīd atrodamies uz lielās skatuves, kur jau var vērot arī scenogrāfiju vienam no jaunu iestudējumiem, proti Džona Malkoviča jaunu iestudējums Leopoldštāte. Jā. Nu, pastāstiet, kā tad norit sagatavošanās darbi, kur mēs ar šobrīd jau pavisam nedaudz varam ielūkoties. Jā, nu šoreiz ir tā, ka Džons Malkovičs lūdza diezgan daudz laika, pilniem skatuves mēģinājumiem, jo izrāda ir luga ir ļoti sarežģīta ar 22 personāžiem un ainas ļoti strauji mainās, līdz ar to, ņemot vērā, ka ir sezonas sākums, mēs varējām atļauties uzbūvēt pilnu skatuvi, pilnā absolūtā gatavībā 15 dienas pirms pirmizrādes. Tas notiek ļoti reti. Parasti tas notiek 7, 5, 10 dienas pirms pirmizrādes. Tā kā mēģinājuma process ir ļoti tālu, faktiski jau notiek lielās caurlaides. Nu, tā kā interesanti, kāda būs, protams, publikas reakcija uz šo lugu. Pirms gada Džonu Malkoviču Dēls teātrī varēja vērot un redzēt kā aktieri. Šogad viņu varēs redzēt kā režisoru. Kā jūs raksturotu, Juri, kāda ir jūsu savstarpējā sadarbība? Ļoti labi un ļoti vienkārši, jo tā bija Džona paša piedāvājums. Leopoldštāti iestudēt. Mēs pirms tam ar Kairišu jau ilgi domājām, ka mēs gribētu šo lugu redzēt uz mūsu skatuves, un kad mēs sākām runāt par potenciālajiem iestudējumiem, viņš teica, es gribētu iestudēt Leopoldštāti. Un mēs ļoti nopriecējāmies, jo tas bija tieši tas, ko mēs gribējām. Luga ir ārkārtīgi klasiska, gara, ar nopietniem lieliem tekstiem. Līdz ar to, kā arī režisors pats saka, šo lugu nedrīkst interpretēt. Stopards raksta ārkārtīgi precīzi. Līdz ar to ir ārkārtīgi skrupulos darbs ar aktieriem, un tas, manuprāt, ir tā lielākā pievienotā vērtība šim darbam, ka mūsu aktieri var strādāt ar tādu meistaru 2 mēnešus. Un tas, protams, ir ļoti labi. Viņam visi aktieri ļoti patīk, kā viņš visu laiku saka, everything very good, perfect, un tā tālāk. Visus slavē, nu, tā kā par to man vislielākais prieks par aktieru pieredzi, ko mēs iegūstam. Vai var teikt, ka viņš ir ienesis Dēls teātrī arī kādas jaunas vēsmas? Nē, es neteiktu, ka kaut kas tāds radikāli, kardināli jauns. Vienīgā jaunā vēsma ir tā, ka aktieri sāk 10. Mēģināt un 5. Beidz mēģināt. Kā viņam pašam pietiek spēka, es nesaprotu. Un mēģina katru dienu izņemot tikai svētdienu. Spēku un izturību vajag noteikti daudz, bet vēl par citiem jauniestudējumiem, kuri gaidām šajā sezonā, pastāstiet nedaudz. Jā, pēc tam no lielā zāles iestudējumiem ir Viestura Kairiša Spīdoles nakts, kas būs ļoti kontroversionāls, strīdīgs iestudējums, un tur ļoti daudz gan literatūras pētnieki, gan Raiņa atzītāji un Raiņa kā personības noliedzēji strīdēsies savstarpēji un tā, un Viesturam ir ļoti interesanta ideja kopā ar Matīs Gricmani. Bet es pilnīgi noteikti apsolu, ka tas nebūs ordinārs Raiņa lugu iestudējums. Nu, tas tā ir paredzēts. Pēc tam mums ir brīnišķīga komēdija. Mēs jau otro reizi pēc kārtas veidojām repliku West End Londons panākumiem bagāto komēdiju Peters Pan sajiet sviestā. Mums ir izrāde, kas sajiet sviestā. Un tad tas pats amatieru teātra kolektīvs, tātad viņam tiek dot otrā iespēja izmēģināt vēl vienu ludziņu, ko, protams, viņi salaiž pilnīgā sviestā. Bet publikai tas ļoti patīk, tas ir gaumīgs humors, tas ir tāds tipisks slapstick komēdija.
Un tā ir vairāk orientēta ģimenēm un pilnīgi noteikti pilnīgi noteikti tas būs smieklīgi. Es nevaru apsolīt, ka tas būs kaut kā ļoti gudri. Un pēc tam ir Tīts Ojastu slavenākais šī brīža igauņu režisors ar savu komandu, arī starptautisku komandu. Sarkanais princis, liels iesadējums par Ukrainas karali Habsburgu, kurš gandrīz kļuva pirms revolūcijas par Ukrainas karali. Ārkārtīgi interesants, arī pretvarnīgs stāsts ar ļoti lielu aktieru sastāvu, ar lielu, ja var tā teikt, šovus skatus. Un šī komanda strādā jaudīgi. Un pašā pavasarī James Jeffs ar Shakespeare ziemas pasaku, kas ir pārrakstīta. Tātad Shakespeare komēdija, kas ir pārrakstīta šodienai. Nu, šie ir tie lielie gabali. Un pa vidu, protams, mazā zāles izrādes. Aktieriem sezonas laikā, es tā klausos, ir jāiejūtas ļoti dažādās lomās. Cik jaudīgs ir aktieru sastāvs? Aktieru sastāvs mums tiešām ir elite. To es varu teikt, un pie tam trenēta elite. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi, ka aktieriem visu laiku, nu jau trešo, otro gadu pēc kārtas, faktiski ļoti lielas slodes. Visi strādā ļoti daudz un strādā ar izciliem meistariem. Un tas, protams, viņus bagātina un tamlīdzīgi. Un es varētu teikt, ka mūsu aktieru komanda patiešām tagad ir absolūtā top formā. Un par vēl vienu jūsu un Viestura Kairiša projektu. Proti mūzikas akadēmijā varēs skoloties Dailes teātra aktieru kurs, bet ar muzikālu ievirzi. Nedaudz atklājiet šī te kursa aizkulises. Jā, ir uzņemts 16 studenti. Kurs notiks mūzikas akadēmijā. Faktiski mēs tā kā to kursu inicējam, bet mūzikas akadēmija viņu realizē. Un mums ir brīnišķīgs sponsors, TGRD, kas ir atkal tāds pārsteigums, jo viņi atnāca pie mums, nevis mēs meklējām viņus, un viņi piedāvāja, ka viņi ļoti labprāt atbalstītu kaut kādu jaunu iniciatīvu. Tas ir latviešu uzņēmums, kokapstrādes uzņēmums. Un tas bija tāds nedaudz arī pārsteigums, jo viņiem tā tīri mārketingu vai reklāmu nevajag. Un tā pat tiešām ir tāda visnotaļ, tāds ieguldījums nākotnē. Un līdz ar to bija iespējams šādu kursu veidot, jo bez naudas tur nekas nesanāk. Mēs jau nevaram tā pēkšņi. Kāpēc mūzikas akadēmijā? Tāpēc, ka mums likās, ka muzikālā izglītība ir ārkārtīgi būtiska aktierim. Tas nenozīmē, ka tas ir mūziklu teātra vai muzikālā teātra kurs. Nē, tas ir aktieru kurss ar ārkārtīgi, teiksim, spēcīgi muzikālās izglītības sadaļa. Un tas nozīmē, ka šie jaunie kursanti ļoti iespējams papildinās arī Dailes teātra aktieru rindas. Es nezinu, mēs nevienam neko nevaram solīt, un varbūt jā, varbūt nē, tas būs atkarīgs no tā. Bet katrā gadījumā mācīšanās un mācīties nekad nav par vēlu, un sevi varbūt pārbaudīt un izzināt savas spējas arī ļoti labi iespēja. Jā, un kurs notika šeit Dailes teātrī, tas, protams, arī ir svarīgi. Paldies par šī rīta sarunu, lai jaudī dažāda, interesanta un, kā jūs pats sarunas sākumā teicāt, tāda laikam viena no smagākajām, bet es pieļauju, ka tas smagums, lai paliek tāds noturīgs, varbūt ne tik daudz kā iznest uz skatuves, bet lai paliek laba pieredze. Jā, pieredze pilnīgi noteikti būs arī skatītājiem, un tas, ja mēs jau strādājam priekš jums, ne priekš sevis. Paldies, Juri, par šī rīta sarunu. Šobrīd atgriežamies pie jums studijā.